Aktīvā turisma sezona jau labu laiku kā noslēgusies. Kāda tad bijusi aizvadītā vasara šai jomā? Jautājām Ventspils turisma informācijas centrā. Mēs varam teikt tā, ka vasara ir tiešām bijusi nedaudz mitrāka nekā parasti. Visi mēs ļoti gribam un ļoti gaidām saulīti, un līdz ar to nedaudz mazāk ir apmeklēta, protams, arī mūsu pludmale, zilā karoga pludmale, kur jau vairākus gadus plīvo zilais karogs. Bet ļoti aktīvi ir apmeklēti tieši turisma objekti, ūdens piedzīvojumu parks. Tā kā vēsākos laika apstākļos mazāks turistu skaits apmeklējis pludmali, attiecīgi vairāk apmeklētāju bijis ūdens atrakciju parkā. Ļoti populārs ir piedzīvojumu parks ģimenes ar bērniem un to uzsver un stāsta, ka tiešām piedzīvojumu parks tāds ar savu pakalpojumu, kas ir Ventspilī, ir guvis ļoti lielu popularitāti un tas ir viens no ļoti apmeklētiem objektiem. Gan ziemā, gan vasarā cilvēki iet un atpūšās un arī man patīk tas, ka arī tur var augstākajās dienās dzert tēju un baudīt, vienkārši atpūsties ar ģimeni un baudīt arī aktīvo atpūtu. Ventspils turisma informācijas centrā apgalvo, ka nav pamata uzskatīt aizvadīto vasaru par mazāk labvēlīgu nozarei kā iepriekšējo. Ventspils ar daudzveidīgo piedāvājumu klāstu ir iecienīta turistu vidū jebkādos laika apstākļos.